Labvakar, godātie klausītāji un skatītāji! Ir atkal pienācis ceturtdienas vakars, un mēs šodien atkal tiekamies mūsu sarunās, vakara sarunās, pārspriežot un runājot par aktuālām tēmām. Un šodien vakarā mēs runāsim par trīs tādām svarīgām tēmām, kas ir gan Latvijas iekšējās problēmas situācijas un jautājumi, gan arī pieskarsimies arī pasaules tendencēm, jo daudz pasaules lietas ietekmē mūs, un mums ar viņām ir jārēķinās. Un tātad pirmais jautājums, ko mēs šodien runāsim, ir valdības veidošanas sarunas. Mēs redzam šo te tingeli tangeli, kas tad mēģina sarunāt un mēģina vienoties, un tad nu ir šī te spēle gribu, negribu, tad mums viens no šiem iespējamajiem tik ļoti uzspiestējiem pēkšņi pat sāk spēlēt bērnu dārza spēlītes un saka, nē, es tur negribu saimā sēdēt, es gribu sēdēt blakus jaunajai vienotībai. Nu, katrā gadījumā tādas drusciņi bērnišķīgi gājieni un tās spēlītes ir ārkārtīgi interesantas. Tieši tāpēc, laikam, es viņus nosaucu par tingeli tangeli. Otrais jautājums ir diezgan satraucošs no iekšējās drošības viedokļa, jo ir pienākusi informācija un ir rīkojums par 18 ugunsdzēsības depo darbības apturēšanu. Tātad, ordināli runājot par sakarā ar darbinieku iztrūkumu. Un trešais jautājums, kas tad notiek pasaulē? Šobrīd Ķīnā ir beidzies viņu kompartijas kongress, kā rezultātā ir ievēlēts jaunais ģenerāls sekretārs, kas ir palicis tas pats Si, bet tajā pat laikā tur notika arī dažādas interesantas tādas nianses, tādi momenti, kas ir ievērības vērti. Jautājums, protams, ir par to, vai mēs to ievērojam, neievērojam, bet ko tas nozīmē. Un vispār kopumā, kas notiek pasaulē, kur mēs esam, uz kurien ejam, vai kas mūs sagaida. Un tagad ķersimies pie pirmā jautājuma – valdības veidošana. Kas ir tas, ko jūs ievērojāt, kas ir tas, kam jūs vēlaties pieskarties, kas izkristalizējās no šīm sarunām, gan labais, gan sliktais, gan ko mēs varam sagaidīt arī kā pilsoņi attiecībā no mūsu potenciāli iespējamās valdības. Tas jau šobrīd ir sāk kristalizēties. Lūdzu, es sākšu varbūt ar Raimondu, nu tad lūdzu. Jā, labdien, cienējamie kolēģi. Es no sākuma gribētu pieskarties jautājumam par Saeimas vispārējiem rezultātiem, Saeimas vēlēšanu rezultātiem un par tām, teiksim, dramatiskajām sekām daudzām partijām, kuras bija uz politiskās skatuves gadiem ilgi un dažas no tiem pat gadu desmitiem ilgi. Tātad, ko mēs redzam? Četras partijas nav vispār iekļuvušas Saeimā. Tātad kopējais deputātu skaits, kas bija šīm partijām, bija tuvu 70. Tātad, nu, apmēram 3/4 no visiem deputātiem. Tātad, protams, domāju, pilnīgs šoks tas ir saskaņai. Arī konservatīvajiem, bet es domāju, tas, kas ļoti ietekmē valdības veidošanas rezultātus, ir fakts, ka attīstībai pār nav iekļuvusi Saeimā. Jo es domāju, ka šis te liberālais spārns bija pārliecināts, ka attīstībai pār iekļūs, un tas arī bija ļoti tuvu. Līdz ar to būtu nedaudz mainījusies, teiksim tā, balsu sadale Saeimā. Bet modelējot šo situāciju, mēs varētu teikt, ka, piemēram, ir situācija, kur vienotībai ir, pieņemsim, 26 mandāti, progresīviem 10, attīstībai par vēl 5 vai 6 mandāti, kas kopsumā dod jau no apmēram 40-42 mandātus. Un tad atliek pievienot, teiksim, Nacionālo apvienību un praktiski koalīcija gatava. Un Nacionālo apvienību šajā gadījumā, protams, būtu jaunākais brālis. Un līdz ar to es domāju, ka tas viens no tādiem galvenajiem pārsteigumiem un arī tas, ka pēc šīs te valdības veidošanas procedūras ilgst, jo, nu, kā es teicu, bija iespēja, ka vienotība progresīvie un attīstībai pārveido nosacīto koalīcijas kodolu, kur tad pēc vajadzības tiek pieslēgt vai Nacionāla apvienība vai apvienotais saraksts. Bet ņemot vērā to, ka šāda, teiksim, situācija ir izveidojusies, kur attīstībai pār nav, un attiecīgi visi tie cilvēki, kas tur bija Pabriks,
Pāvaļuts un visi pārējie tātad nekur nav tikuši. Tas nozīmē, ka šim te liberālajam spārnam tagad koalīcijas veidošanas sarunās ir ļoti liels grūtības, jo praktiski, ja vienotība spētu panākt sev vēlamo rezultātu un būtu šī te koalīcija ar 64 balsīm, tātad, kur ietilpstu jaunā vienotība, progresīvie, Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts, tad šis te liberālais spārns varētu diktēt dienas kārtības noteikumus. Tātad šobrīd, bet vienotībai tas nozīmētu praktiski neko, bet ideoloģiski tātad Nacionāla apvienībai tas nozīmētu pietiekami liels iespējas, ka ja Nacionāla apvienība piekrīt četru partiju koalīcijai, tad Nacionāla apvienība var sagaidīt līdzīgus rezultātus, kas notika ar konservatīviem un saskaņu, respektīvi savu vēlētāju nodošanu, principu galīgu nodošanu, un to, ko es domāju, ka arī Nacionāla apvienība nav nekādā veidā tātad aizsargāta pret šādu situāciju, jo saskaņas piemērs un konservatīvo piemērs pierādīja, ka jums var būt attiecīgi vairāk nekā 20 mandātu saimā un konservatīviem 16 mandātu saimā. Tas absolūti neko nenozīmē, ja jūs pārkāpjat savus pamatprincipus un nododat savu elektorātu. Ja? Tāpēc, protams, Nacionālajai apvienībai nav absolūti izdevīgi, lai progresīvie jebkādā statusā būtu koalīcijā. Un, protams, tas nav izdevīgi, zinām, mērā ar apvienotiem sarakstam, jo vajag atcerēties, ka apvienotais saraksts tomēr sastāv no trim dažādām partijām. Un šīs trīs dažādās partijas arī tomēr nu, nav nebūti konsolidētas, lai kaut kādā brīdī, teiksim, šis te viņu teiksim, iekšējais balsojums vai vēlētājs nepateiktu, kā ar progresīviem nekādā veidā tātad koalīcija veidot nevar. Protams, ja progresīvie nav koalīcija, tas pastiprina Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta flangu, ko savukārt Kariņš un vienotība nevēlas. Vēl viens ļoti būtisks moments. Levita vai prezidenta vēlēšanas un Levita noteikti mērķis tikt ievēlētam uz attiecīgu otro termiņu. Un, protams, ka šobrīd viņš puslīdz droši var paļauties uz vienotības 26 mandātiem un progresīvo 10 mandātiem, tas ir 36. Pat ja pieskaita tātad Nacionāla apvienība, kur varētu balsot par viņu, tāpat viņam nepietiek šo 50 mandātu. Un līdz ar to šis te viņa jautājums, lai gan tas, protams, netiek teiksim, tā popularizēts, bet Levita jautājums vai prezidenta vēlēšana jautājums, protams, ir viens no tiem momentiem, kas tiek ievērot šajās koalīcijas sarunās. Tātad viņš cenšas nodrošināt sev vairākumu, šobrīd šis vairākums nesanāk, būsim atklāt, pat ja trīs partijas ir par, tas nesanāk, es ļoti stipri šaubos, ka teiksim, stabilitātei Latvija pirmajā vietā Zemnieku savienība balsot par Levita kandidatūru, visticamāk nē, tātad sanāk situācija, ka Levitam šobrīd balsu nepietiek. Un, protams, ka progresīvie ir viens no teiksim, tiem, momentiem vai viņu, teiksim, tātad dabūšana koalīcijā, viens no tiem momentiem, kur Levits arī cenšās sev nodrošināt šo te balsojumu. Bet vēlreiz atkārtošu, manuprāt, ja Nacionāla apvienība un arī, zinām, ar apvienotais saraksts piekritīs progresīvo tātad dalībai koalīcijā un četru partiju koalīciju, baidos, ka tas varētu dot milzīgu triecienu gan Nacionālajai apvienībai, gan apvienotiem sarakstam, sevišķi Nacionālajai apvienībai, jo Nacionālās apvienības elektorāts noteikti neatbalstītu šīs partijas koalīcija ar absolūti progresīvu, kreiso teiksim, partiju, kuras praktiski viens uzstādījums ir klajā pretrunā ar Nacionālās apvienības uzstādījumiem, un līdz ar to Nacionālā apvienība varētu tikt sodīta nākotnē tieši tāpat, kā saskaņa tika sodīta un konservatīvie tika sodīta. Tāpēc manuprāt, ļoti svarīgi, lai apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība uzstātu uz triju partiju tādu koalīciju un praktiski, teiksim, nu, šis lēmums tiktu pieņemts. Vēl varbūt pabeidzot, protams, 54 mandāti, tas ir diezgan, teiksim, nestabils veidojums triju partiju koalīcijā, jo atgādināšu, kā es jau teicu, ka mēs nevaram līdz galam teiksim, paredzēt, kā rīkosies jaunie deputāti dažās situācijās, un šī koalīcija var kaut kādos jautājumos arī izirt un nesaņemt teiksim, to balsu vairāk un šīs 54 balsas. Bet argumentācija, Kariņa argumentācija, ka 64 balsas būs
ļoti stabils vairākums neiztur nekādu kritiku. Kā es jau minēju, šie elektorālie momenti un ideoloģiskie momenti, kur ir ārkārtīgi svarīgi šobrīd, nu, ir skaidrs, ka vienotība tikai iegūt no šīs koalīcijas, kur pretī, kā es teicu, Nacionāla apvienība noteikti zaudētu atbalstu, ja viņi piekrist šādai koalīcijai. Un apvienotajā sarakstā arī varētu būt daudzi dažādi, teiksim, viedokļi, kas varētu arī veicināt, nu, nepārāk ciešu konsolidāciju arī apvienotajā sarakstā. Paldies! Paldies, Kārli, jūsu viedoklis par valdības veidošanas. Labdien, kolēģi un tie, kas skatās. Jautājums ir tā, tas tieši parāda. Trīs nedēļas pagāja, kas ir izdarīts? Zero. Man jau tas pārsteidz. Nu, ko var runāt? Trīs, četras partijas, pa ko iet runā? Un apkārt šit visādi jociņi, nu tā tas laiks ir diezgan saspringts, krīzes laiks. Un kā uzvedās? Nu, uzvedās tā, kā arī iepriekš valdībās veidoja darbības savas, ka daudz runāja, kaut ko runāja, lēmumi netiek pieņemti. Man ļoti nepatīk, kā tas ir. Nu, patīk varbūt tas, kad gan Nacionālā apvienība, gan apvienotais saraksts tomēr ietur savu pozīciju pa trīs partijām un pietiek runāts. Nu, kādēļ vienotība visu laiku cenšas to jautājumu, tā kā tas būtu tas galvenais jautājums. Tas ir viens punkts. Otrs punkts ir, tas vēlreiz parāda un izgaismo, kad mūsu gan vēlēšanas sistēmai varētu piestrādāt. Jo tur ir ietekme, patiešām, Raimonds, arī, ko tu skāri pa to, ka esošais prezidents jau domā par vēlēšanām, ka viņu vēlēs, kas būs noteicoši. Tas ir subjektīvi ietekmē. Nu, dabīgi, mēs visi esam cilvēki. Tādēļ, ja būtu tautas vēlēts prezidents, kā tur Lieto, vai kā tas būtu cits, es saprotu, ka šī iezīmē, ka tas vēlreiz atspoguļo dažos momentus. Nākamais moments ir arī, ka tur sāk runāt, izsakās arī daži no politiķiem, tie, kas jau ir pat Saeimā, par to, ka, nu jā, trīs vai četri, tas tur cīnās par to, lai vairāk ieņemtu ministru kabineta amatus. Nu, tas vēl parādā to, ka, nu, ministru kabinetam jābūt būtu profesionālam. Es esmu rakstījis, stāstījis, es esmu gatavs diskutēt, nosaukt desmitiem iemeslu, kāda ir profesionāls, ir labāk nekā šitās politiskīs. Gatavojiet ministru kabinetā tagad plānu četriem gadiem. Jā, Saeimā izdiskutēt. Visas partijas var diskutēt un piedalīties. Ar realizāciju dodiet profesionāļiem, lai viņi realizētu. Nu, nejaucieties tajā darbā iekšā. Nu, tas tā kā netieši, bet nu parāda to. Nu, kaut kādi tā dīvaini, kad es pats biju arī Saeimā, tas izskatās. Partijas tā raksta programmas un domā par visām nozarēm. Bet saņem kaut kādu nozari, tās pa pāriem, ko domā, tad viņi kā? Tikai kā balsošanas mašīnas, ko nolēma koalīcijas padome. Vai visādi tur sauc sanāksme, tur sapulce, vai kā gribiet sauc. Bet būtība ir tāda, kad mums patiešām jāatdala beidzot ir likumdošanas vara no izpildvaras. Punkts. Nu tā nav atdalīta. Katru nedēļu sanāk, runā, nav svarīgs, kāds tas nosaukums ir. Tādēļ jābūt tie plāni. Jā, ministru kabinets pieņem savu darbības plānu uz četriem gadiem. O tas ir jātur tās partijas, kas tā kā veidos koalīciju, kur viņi otru zina, veidojiet, rakstiet un pēc tam Saeimā nopietni apspriest visu to, lai cilvēki redz, kā kura partija par kādiem punktiem balsoja, ko ieviesa, bet tā kā nopietni tas darbs arī Saeimā būtu. Nevis tā, kā jau koalīcija izveidoja vairāk balsis, jau izlēma, Saeimā formāli pacels rociņas un teiks viss, ok, ir apstiprināts. Rīcības plāns ministru kabinetam to, ka es gadus. Nu, tas arī izgaismo tos negatīvus momentus, kas mūs jau ir valsts pārvaldē. Un tāpēc tam paiet kāds laiks, un tad pēc tam visi kritizē, gan ministru kabinetu, gan visu valsts pārvaldi, nu, tur ir tās problēmas. Viņas patiešām ir tās problēmas un diezgan lielas. Un es dažreiz, kā klausos, dažreiz tie uzstājās, man visu laiku atsauc atmiņā arī, kā padomju laikā, tie, kas augšā tur sēdēja centrālā komiteja, viss tā runāšanā.
Jā, tur viss skaisti, labi un tam līdzīgi, bet pagaidi, kādi konkrētās darbībās. Un šitā tā arī, tā kā ir pirmās personas vai nākamās kāņas tā runāšanās veids, un ko konkrēti pateikt, ko tā jūs taisieties darīt, kā kaut ko sasniegt, vai kā. Tas ir ļoti miglaini un ļoti tādām vispārējām frāzēm, kas man personīgi ļoti nepatīk. Nu, labi vismaz, kad iespēja ir cilvēkiem paklausīties, paskatīties, bet ļoti vēlams būtu arī mums visiem vēlētajiem arī censties, lai tā atmiņa nebūtu tik pārāk īsā. Lai šodien mēs dzirdam, tur baramies, tāpat kā bija pirms pusgada gada, kad zemākais reitings valdībā un viss, un ka nāk vēlēšanās, viss augstākais reitings. Nu, okay. Mēs aizmirsam, nu, okay. Vai citu nav, vai Latvijā nav normālu cilvēku un tam līdzīgi, vai nav labu ideju, es domāju, ka ir. Tikai vajadzētu arī viņās ieklausīties. Un tādēļ, kā piemēram, arī, nu, es vienot to militāru, kā pateikšu par to valsts aizsardzības, nu, netika izdiskutēt, vai tā neidomājās cilvēki, mēs kādreiz tikko to teicis, ir Latvijā ģenerāļu klubs. Es kādreiz teicu pa valsts aizsardzības koncepciju. Nu, kādēļ ministrija neiedodiet ģenerāļu klubam, nu, lai ģenerāļi gan aktīvā, gan rezervēs, gan ārzemnieki ir, nu, apspriediet, izsaktiet savu vērtējumu. Nu, piemēram, šitās arī, kad bija par obligātu to militāro dienestu un nosaut savādā, bet, ja niedodiet, ir tomēr cilvēki ar pieredzi. Kāds viņu vērtējums būs? Es nu viena neesmu dzirdējis, nu neoficiāli, oficiāli, nu oficiāli arī, kur teikuši ir tā, nerunājot pa graubi, kas tur ministra padomnieks, viņš tā, bet arī nevisai, sacīsim tāpat arī prezidente Viķe Vaira Freiberga, mūsu valsts prezidente, katrunē, viņa ļoti tā akurāti pateica, bet nu, galu galā viņa arī bija negatīvs. Viņa teica, nu jā, ka jābūt gataviem visādas krīzes pārvarēt un tam līdzīgi. Bet to tādas konkrētās runāšanās, konkrētās atbildes uz tiem jautājumiem, kur profesionālie karavīri dod, nu, piemēram, arī Igars Rajevs tur tika uzdevis, nu, tad piesekties var ļoti vienkārši. Nu, tie jautājumi ir tā kā slēgti vai ko kādiem mērķiem, kādām vienībām, kas, nu, tagad tā kā ir pateikts. Labi, mūsiem trūkst karavīru. Nu, okei, okay, trūkst karavīru. Parasti jau, ka trūkst karavīru, ir dažādas metodes. Un tā nākamais jautājums ar, ka būs es vienkārši kā ieskrienu. Parasti, jebkurā profesijā ir divi pamatprincipi, kā var piesavākt cilvēkus. Tas profesijas prestižs un atalgojums. Materiālais un morālais. Viss, nu, karavīriem tā kā morālais ir diezgan labs, nu, laikam materiālais varbūt nevisai pietiekuši. Nu, tie ir pamatprincipi vienmēr visos atalgojumos valstī, nu, veidiet. Ir profesijās, kur cilvēki gandrīz pavelti ir gatavi strādāt, jo lieta ir ļoti liels prestižs. Labi, paldies, es emocionāli padaru daudzam lietām. Paldies. Jā, protams, es varu piekrist jūsu teiktajām, bet vēl gribētu varbūt pasvītrot no savas puses, ka valdības veidošanās tādu jaunās vietotības acīm redzot diezgan lielu tādu iekšēju izmisumu, jo tā vēlme iedabūt iekšā šos progresīvos, kas faktiski viņus varētu studēt, ir diezgan, kā saka, acīm redzama. Un tā, neskatoties uz to, ka ir iebildes, viņi mēģina un turpina vēl mēģina ar viņiem sarunu vest, jā, tā tad respektīvi pat ignorēt šos divus potenciālos partnerus, kas tiešām būtu nopietni partneri. Bet tā pat laikā, protams, ka mēs redzam azreiz jau arī šīs, te, nu, šīs idejas par to, ko varētu likt kurā amatā, nu, un tad, kad es izdzirdu jau šīs te pat kaut vai, nu, teiksim, tādas hipotētiskās versijas, kas varētu būt aizsardzības ministrs, kas varētu būt iekšlietu ministrs, man izraisa vienkārši tādas dziļas šausmas, ja? Un sapratni par to, ka nav ko cerēt no šīm te sfērām, sagaidīt kaut ko tiešām tādu, nu kaut ko tādu nopietnu un sakarīgu, ja? Jo... Nu, lai cik tu būtu labs, skaists vai interesants cilvēks, tas nenozīmē, ka tu vari būt visur un par jebko tu vari būt. Ja? Tu nevari būt par aizsardzības ministru vai par iekšlietu ministru cilvēks, kurš šajā sistēmā nepārzina, kā saka, no A līdz Z. Tā ka līdz ar to šobrīd, vismaz šobrīd izskatās, ka šī valdības veidošanās ir tāda diezgan vāja,
Un līdz ar to tādas milzīgas cerības ar tādu nu, pozitīvu pienesumu es laikam nesagaidu, jo bažas manī rada arī tātad šī te saimniekošanas formāts, kas varētu būt nākotnē, redzot to, kas notiek ar aizņemto līdzekļu procentu likmēm, kuras vienkārši iet un ies uz augšu. Tas nozīmē, ka budžetā būs lielas problēmas saistībā tiešām ar šo izdevumu pozīciju, bet redzēt no šiem politiskiem spēkiem, viņu redzējumu vai viņu spēku tādu, izņemot varbūt, teiksim, tur vienu politisko partiju, kurai vēl ir kaut kādas, teiksim, viņi ir tādas no praktiskākas puses, viņi skatās, un tas ir apvienotais saraksts, tad līdz ar to, ja viņi vēl ir drusciņi sasaistīti vairāk ar to reālo situāciju un saprot, ka tur uzņēmē darbībā ir jābūt nopietnām, no tādām izmaiņām, lai viņi varētu ģenerēt tos ienākumus, tad šajos pārējos, gan no vienotības, gan no Nacionālās apvienības šobrīd, es neredzu tādu potenciālu, milzīgu potenciālu, ka viņiem būtu šī te, nu, arī uzstādījumi tādi, kas būtu vērsti uz ienākumu ģenerēšanu. Jā, pārdale, sadale, jā, bet ne par ienākumu ģenerēšanu. Šobrīd valstiskā līmenī vissvarīgākais punkts ir, radīt visus iespējamos apstākļus visdažādākajos veidos, lai ģenerētos jauni ienākumi. Pretējā gadījumā mēs uz priekšu netiksim, mēs jau tā jau krītam šobrīd, kā saka, bezdebenī, un vienīgais jautājums ir par to, ka mums būtu principiāli jāmaina skatījums un jāmaina vispār attieksme arī no valsts puses, kādā veidā mēs risinām tiešām tādus attīstības jautājumus uz darbību, uz potenciāli, ekonomiskā potenciāla saglabāšanas jautājumiem. Ja, tā ka tas būtu visai nopietnis. Un te nu, mēs pārējām pie otrā šīta jautājuma. Nu, nepagāju. Tā, pagaidi vienu sekundi, tie Marlene bija jautājums. Jā, jā. Man te skatītāji jautājums līdz ar to uzreiz. Līga, jūs sacījāt, ka izraisa šausmas par to tiem potenciālajiem iekšlietu aizsardzības un iekšlietu, jā. Aizsardzības un iekšlietu ministri. Tā, protams, tādo kuluāros tās sarunas iet runa par divām dāmām. Viena dāma no Nacionālās apvienības, otra dāma no Jaunās vienotības, kas varētu kļūt par ministrēm. Nu, es teiktu tā, ka es laikam šīs sfēras redzu kā kārtīgu vīru vadītas sfēras, kas pārzina un saprot šīs sfēras, jo te ir vajadzīgs ne tikai vienkārši, varbūt arī pat kaut kāds šarms vai vēl kaut kas cits, bet šeit ir vajadzīgs tiešām tādas arī īpašības, lai respektētu un lai ņemtu vērā un lai gribētu ņemt vērā. Ir lietas, kur un ir vietas, kurām mēs kāds, jebkurš kā cilvēks, kaut kam deram, nederam. Bet tas ir mans personiskais viedoklis. Es neredzu šīs divas dāmas nevienā, ne otrā amatā, bet, nu, jāsaka tā, tad jau dzīvosim, redzēsim, kas gal beigās būs šīs kandidatūras, kuras tiks liktas uz apspriešanu. Bet nu pagaidām mani izraisa šausmas, ja šādi cilvēki krīzes situācijā vadīs gan aizsardzības ministriju, gan iekšlietu ministriju. Jo redziet, nu nepietika jau mums tālāk, un tagad nu, mēs nonākam pie tā otrā jautājuma. Kaut gan vīrs ar pieredzi vada mums iekšlietu ministriju, un tad pie šīs pašas situācijas mēs esam nonākuši jau šobrīd pie cilvēka, kas ļoti labi pārziņ šīs iekšējās problēmas iekšlietās. Mēs esam nonākuši pie 18 uguns ezības depo darbības apturēšanu šobrīd, kas faktiski, manuprāt, ir iekšējās drošības ļoti, ļoti nopietnas apdraudējums, īpaši šajos apstākļos. Kas notiek? Vai tā var? Kur ir problēma? Man nācies ir klausīties vairākas intervijas, kuras dažādās vietās esmu klausījusies un kur ir izteikušies cilvēki, kas strādā šajā sfērā ugunsdzēsības, tad man ir radies viedoklis, ka iekšējā sistēmā iekšēji problēmas ir ļoti dziļas un nopietnas. Tas ir gan attieksmes jautājums, gan birokrātijas jautājums, par kuru mēs esam vispār konceptuāli birokrātiju runājuši kā problēmu arī citu jautājumu sakarā. Tā kā, bet es gribētu noteikti, lai izsakaties jūs par to,
Kā jūs redzat, cik ļoti nopietna ir šī situācija, ja mēs šādi sākam rīkoties apstākļos, kad mums netālo aiz mūsu robežas faktiski ir karadarbība, blakus mums ir agresora valsts, un tādī pat laikā mēs šobrīd ļoti labi saprotam, ka mums ir problēmas visdažādākās, un pie šiem apstākļiem šobrīd ugunsdzēsības glābšanas dienestā ir šādi te lēmumi. Līga, jūs sacījāt par šiem divām ministrēm iespējamām, ka tas izraisa jūsu šausmas, bet man ir uzreiz jautājums. Ja reiz ir tāda situācija, vai tad nevar paņemt, piemēram, no opozīcijas zinošu cilvēku, kurš ir gadu gadiem rezerves virsnieks, zinošs cilvēks, kāpēc nevar viņu pievienot no opozīcijas paņemt labāko? Vai to nedrīkst? Vai kā tas notiek? No savas puses atbildēšu šo, uz jautājumu tā. Var un vajadzētu tā darīt, ja mēs domājam par valsts interesēm. Ja mēs domājam tikai par Šauri kaut kādu savu personisko vai politisko vai partijas interesēm, tikai turpināsim spēlītes, bet štrunc par to, kas notiek valstī, bet galvenais, lai kā saka, būtu kaut kāds tāds savs gājiens, nekādā ziņā opozīcija, nekādā ziņā vēl kaut ko. Nu, tad tādā brīdī mums nebūs šādas. Skaidrs, paldies. Skatīsimies acīs ļoti tai realitātei, ja jebkurš šis cilvēks, kas piedalās šajās sarunās par valdību, par valdības veidošanu, par valsts vadīšanu, lai kādā augstākajā amatā vai otrajā vai trešajā, kā saka, līmenī, lai kādā līmenī viņš būtu, ja šis cilvēks domā par valsti, tad lēmumi ir jāpieņem pilnīgi savādāk, nevis tikai skatoties un izdabājot partijas interesēm, bet ir jādomā par valsti. Tāpēc jau mēs esam bieži vien laikam nonākuši tieši tur, kur mēs esam, jo mēs domājam par jebko izņemot par valsti kā vienotu veselumu. Un tā jau ir tā, manuprāt, lielā problēma. 18 posteņu darbība netiks apturēta vienlaicīgi. O, aboliņš! Kritiskā nodarbināto trūkuma dēļ mums ir jāpieņem lēmums īslaicīgi un plānoti apturēt mazāk noslogotu posteņu darbību, ja tas ir nepieciešams pārējo daļu un posteņu darbības nodrošināšanai. Šobrīd tiek plānots, ka darbības apturēšana var skart 18 posteņus, bet tas nenotiks vienlaicīgi. Tie ir 3-4 mazāk noslogoti posteņi katrā reģionā un tie izvēlēti pēc saņemto izsaukumu skaita, kā arī citiem faktoriem. Kā piemēru šeit varu minēt Aknīstes posteni, kura pārziņas teritorijā aizvadītajā gadā izcēlās tikai 5 ugunsgrēki. Atkarībā no pieejamajiem personāla resursiem šo posteņu darbību līdz gada beigām apturēs uz vienu dienu, nedēļu vai vairākām. Katrā vietā situācija būs atšķirīga. Vēlos uzsvērt, ka vēl turpinās reaģēt uz izsaukumiem tādā pašā apmērā kā līdz šim un uz notikumu dosies tuvākās pieejamās struktūra vienības. Iedzīvotājiem netiks atteikta palīdzība veselību un dzīvību apdraudošās situācijās, jo tuvākā posteņa darbība ir apturēta. Mēs esam meklējuši dažādus risinājumus, lai nebūtu jāaptur struktūra vienību darbība, tas ir viens no galējiem līdzekļiem, bet 12% jeb gandrīz 400 vakantu amata vietu un vēl 160 nodarbināto. Ilgstoša prombūtne darbnespējas, bērnu kopšanas atvaļinājuma un citu iemeslu dēļ mums neatstāja izvēli. Būt nespēja konkurēt darba tirgu atalgojuma ziņā, īpaši ar aizsardzības nozari un privāto sektoru. Cenu kāpums mums neļauj ne tikai piesaistīt jaunus nodarbinātos, bet arī noturēt esošos profesionāļus. Mums vienkārši nav pietiekams ugunsdzēsēju glābēju skaits, lai mēs varētu nodrošināt, ka katru diennakti visās daļās un posteņos tiek nokomplektēta dežūrmaiņa. Ir struktūra vienības, kur situācija ir ļoti laba, bet ir arī tādas, kur trūkst un prombūtnē ir pat trešdaļa personāla. Šī gada pirmajā ceturksnī, lai nepārsniegtu saprātīgu virsstundu skaitu, autocisternā uz notikumu bieži devās 2 nevis 3 ugunsdzēsēji glābēji, pārkāpjot darba aizsardzības prasības, un palielinot traumu gūšanas risku. Otrajā ceturksnī tika ievērotas darba aizsardzības prasības, bet strauji auga virsstundu skaits, kuras apmaksāt varējām uz vakanču rēķina. Tas radīja pārslodzi, kas ilgstoši nav pieļaujama.
Šī gada pēdējos mēnešos līdzekļu virsstundu apmaksai nav, un ja arī būtu, vairākās struktūra vienībās tas nerisinātu kritisko personāla trūkumu, jo, plānojot resursus, ir jāievēro arī likumdošanā noteiktie atpūtas laiki un maksimāli iespējamo virsstundu skaits. Man kā dienesta priekšniekam nebija viegli pieņemt lēmumu par īslaicīgu vairāku posteņu darbības apturēšanu. Tā, lūdzu, Raimlad, varbūt tad par šiem te depo, kāds ir jūsu redzējums vispār, ko tas nozīmē, un kāds ir jūsu no strateģiskā tāda drošības viedokļa, nu, es vēlētos jūsu komentārus. Paldies, kolēģi, es domāju, ka tas ir ārkārtīgi satraucošs signāls, kas liecina, ka visa kopējā drošības un aizsardzības sistēma atrodas bēdīgā stāvoklī. Varbūt, teiksim tā, nedaudz atkal plašāk. Cilvēki, protams, psiholoģiski un inerces dēļ vēl joprojām grib atgriezties miera laikos. Protams, tas ir normāli, un cilvēki grib atgriezties un cerēt, ka situācija mainīsies un visi dzīvos tāpat, kā dzīvoja agrāk. Protams, ka nē. Un, protams, ka kara un krīzes situācijā ir jābūt pilnīgi citiem cilvēkiem vadībā. Tie, kuri prot un var pieņemt lēmumus, kuri ir, teiksim, var pieņemt ātrus lēmumus situācijās, kad ir stress, kad ir laika limits un ierobežojumi tādi, kuri spējīgi, teiksim, to visu darīt un uzņemties atbildību. Un šajā, teiksim, situācijā es domāju, ka, teiksim, nu, kaut vai tas pats viens piemērs par Amerikas Savienotajām valstīm. Gan Donalds Trumps, gan arī Joe Bidens pār aizsardzības sekretāriem ir izvēlējušies čezvēžu ģenerāļus, tātad bijušos militāru personus ar apmēram 40 gadu pieredzi. Nevis kaut kādus atvainojiet, nu, teiksim tā, kuri ideoloģiski derētu un kaut kas notikt, jo viņi saprot, ka pasaule iet turbulences periodā, ir karš nosacīti, ir globāls problēmas, ir vajadzīgi cilvēki, kas ir izglītoti, efektīvi un ir spējuši pieņemt lēmumus. Eiropā, diemžēl, un arī Latvijā, diemžēl, mēs vēl aizvien dzīvojam ideoloģiskos, teiksim, tādos maldos, un, manuprāt, jāsaka arī godīgi pilnīgās muļķībās, kur pēkšņi mums paziņo, ka mums jāsaka uz Ziemeļvalstu piemēram, tāpēc, ka mums attiecīgi jābūt sieviešu kvotai vai sieviešu procentam valdībā. Tas ir ārkārtīgi lieliski, ka sievietes kļūst par aizsardzības un iekšlietu ministrēm, ka viņas ir attiecīgi sfērās, kur agrāk sievietes nekad nav bijušas. Un man jāsaka pietiekam brutāli, pasakiet man lūdzu, kuru, es jau es to teicu, bet paskat man lūdzu, kāda Dānijas, Norvēģijas vai Zviedrijas armija ir guvusi pēdējo uzvaru kādā militārā konfliktā. Un es jums pateikšu, 300-400 gadus atpakaļ. Viņi nav nekarojuši, ne viņiem ir, teiksim, iespēja kaut kādu bijusi to pierādīt. Protams, ka miera laikos viņi var eksperimentēt ar attiecīgi šiem te cilvēkiem. Bet tagad man jautājums cits. Mums, teiksim, priekšā ir Krievijas federācija ko viņi var likt šie skandināvi pretī? Neko viņi nevar likt pretī. Varbūt Kārlis ar varēja atbildēt uz šo jautājumu, skatītā jautājumu par to, vai ministru nevar ielikt. Nu tādu kā Raimonda, nu nevar. Klausieties. Nu. Jautājums jau ir arī par to, ja runājot. Tas tā būtu iegūms, un tādu pieņemsim. Izveidojās koalīcijā. Bet nu opozīcijas partijas nekas ir parlamentā. Vienalga, parlamentu vai neparlamentā. Paņem un kādu ieliek pa ministru. Saprotams, ka tās partijas deputāti dažos jautājumos nu, atbalstīs, vairāk atbalstīs pozīciju. Nu liekas tīri loģiski, jūs iegūsiet tā papildus balsis. Nu labi, kur viņš ir ministris, tas ir primāri, bet arī ne tikai. Tīri pat tīri tā, ot, rēķinot un kalkulējot, arī jau labāk sanāk. Bet kaut kādi tā nedarēs patīsti nesaprotot salikt, tik ko jūs cīnieties nesaprotu, tā ir iespēja, ka aizsardzības un iekšlietu ministrijā, tā ir iespēja ka prezentēt tur un savu partiju tur stāstīt un tam līdzīgi, tā ir tāda iespēja reklamēt un viss, tā ir baigā iespēja. Un tad partijas cīnās. Tad, ja būtu profesionāls ministru kabinets viss, cik ministris atbild un domā par savu ministriju, a nevis par to, kas viņu tur ielika un tā par savu partiju. Cik viņš domā par savu partiju un cik viņš domā
par savu nozari. Nu, labi, kāds apvieno. Bet vai tas nav arī tāds sasietās rokas, ka jādomā par partiju, bet tāpat laikā jādomā tā kā par valsti? Un tad ir tā, ja tu esi par partiju, tu esi nostādījies pret tautu. Ja tu esi par tautu, tu esi pret partiju. Nē, nu, kolēģi, es esmu atpakaļ. Jā, labi. Es tad pabeigšu. Un, nu, tad sākam, teiksim, un tur tā lieta, kad... Šajos krīzes apstākļos ideoloģija saskaroties ar skarbo realitāti vienmēr zaudē. Bet problēma, teiksim, gan Eiropā, gan arī šeit ir nosacītās paradoks, ka ja ideoloģija nesaskana ar realitāti, tad jo ļaunāk realitāte. Ja ir ideoloģija, ka mums te jābūt tur kvotām un teiksim, jāspēlē kaut kādas lietas, ja, tad tā arī jābūt. Nu, piemēram, tas pats moments par militāro sistēmu vai ugunsdzēsēju sistēmu. Nav jau nekāda problēma, ja tur ir, teiksim, sieviešu, teiksim, īpatsvars un cits, ja viņas spēja veikt efektīvi to darbu, ko veic ugunsdzēsējs un veic karavīrs, tur nav nekāda problēma. Ja šobrīd, manuprāt, tā problēma ir, ka vienīgajiem kritērijiem ir jābūt profesionāla efektivitāte. Vai tas ir karavīrs, vai tas ir ugunsdzēsējs, vai tas ir policijas, tas ir vienīgais kritērijs. Un tikko sākās, lūk, šeit spēles, ka tagad, piemēram, mēs būsim paši progresīvākie Ziemeļa Eiropā, jo mums būs aizsardzības ministrs sievieta un iekšlietu ministrs sievieta. Ja mēs runājam par tām kandidatūrām, tad es varu, nu, var teikt, garantēt, ka gan iekšlietu, gan aizsardzības sistēma sabruks pēc šo divu ministru, ja viņi tiks iecelti pēc šo divu ministru darbības. Un tas ir krīzes un gandrīz kara laikā. Kad ir mazāk piemērotu cilvēkus, ja, sākot ar Golubevu, kas tur bija, nu, sevišķi aizsardzības ministrija vēl nav tik smagi cietusi, ja, bet iekšlietu ministrija tas bija, nu, praktiski tāds poligons liberālismu, ja, tad, lai, nu, ielikt, nu, viss nepiemērotāko cilvēku. Kā es teicu, Golubevu, tagad, ja vēl būs kaut kas tam līdzīgs, nu, tad, atvainojot, nebūs ne ugundzēsē, ne policistu, nekā nebūs, jo cilvēkiem tā vietā, lai palielinātu algas, nu, es piekrītu Kārlim, profesijas prestiž, alga, perspektīvas. Tas ir viss, kas attiecīgi, nu, iedrošina cilvēkus tad kļūt par karavīriem, policistiem, ugunsdzēsējiem. Bet, ja atvainojot, nav ne prestiža, ne algas, ir pārslodze visās šajās sfērās. Protams, ka cilvēks, nu, neredzot perspektīvu, viņš vienkārši atvaļinās un viss, viņš meklē kaut kādu mierīgāku darbu. Tā problēma ir, ka darba apjoms jau vai dienas apjoms jau nemazinās. Tas viss tātad tiek sadalīts starp atlikušajiem, kuriem vēl vairāk, teiksim, ir jāstrādā, vēl vairāk jābrauc. Un tagad, piemēram, ja mēs runājam šiem 18 iecirkņiem, tas nozīmē, ka, ja notiks kaut kas Rojā vai kas tur vēl, teiksim, Neretā vai vēl kaut kur, tad būs jābrauc daudz lielāk attālumu. Tas nozīmē, ka cilvēki, ja sāksies, teiksim, nedod divas ugunsgrēks kaut kur tur, viņi nespēs saulēcīgi saņemt palīdzību. Tātad seks var būt dramatiskas gan maisaimniecībām, gan cilvēku dzīvēm. Un tas, ko arī Līga pareizi pateica, ka cilvēki daudzās, teiksim, mājās, viņi centīsies, nu, noteikti sildīties ar kaut kādiem, nu, netradicionāliem līdzekļiem. Jā, un tas noteikti paaugstinās šī, teiksim, ugunsgrēka iespējamība. Tāpēc tajā situācijā, kad šis apdraudējums kļūst aizvien lielāks, mēs paziņojam, ka mēs vienkārši samazinām šos te iecirkņus. Rīt mēs samazināsim policijas iecirkņus, pēc tam mēs samazināsim vēl kaut ko. Tāpēc absolūti negatīvs vērtējums šim faktam. Un ja netiks ielikts kāds, teiksim, cilvēks, ņemot to pašu amerikāņu pieredzi, ko es jau teicu, ja, kuram ir milzīga pieredze, un kurš var šajā kara un krīzes situācijā nosacīt noturēt frontes līniju, kurš zin, kā to darīt. Ja tur ieliks šos cilvēkus, tad tā sistēma vienkārši sabruks. Un tas ir, teiksim, nu, ļoti, ļoti nopietnas signāls. Jo sākot ar ugunsdzēsējiem, beigās mēs varam nonākt pie pašvaldību policistiem, ka viņus nav tik daudz un nevaram. Pēc tam valsts policistus mēs nevarēsim. Un beigās arī nonāksim līdz karavīriem, ja, jo mēs, teiksim, nevarēsim rekrutēt pietiekami daudz karavīrus. Tā kā ļoti negatīvs signāls, ļoti negatīva situācija. Un ja šīs divas ministrijas vadīs absolūti nekompetenti cilvēki, tad mēs nekādus brīnums no viņiem sagaidīt nevaram. Būs vēl dramatiskāka situācija abās ministrijās. Paldies. Jā, kungi, bet es piemetināšu, ka pēdējie dati vispār liecina, ka aizsardzības ministrijā
Tātad rekrutēti reāli, teiksim, pieaugums ir pret iepriekšējo periodu, ir tikai 6 cilvēki. Tātad ņemot vērā to, kas ir aizgājuši prom un nākuši klāt rezultātā, tātad faktiski katastrofāli trūkst arī šo te karavīru. Tātad militārajā dienestā šobrīd ir aptuveni aplēsts ap 400, nu es precīzi nenosaukšu, jā, tātad 400 tātad personu, kuru trūkst jau šobrīd arī aizsardzības sfērā. Tā ka nemaz nerunājot par iekšlietu sistēmu, kur statistiskie dati rāda, ka ir sfēras un ir, teiksim, attiecīgi reģioni, kuros trūkst vienkārši katastrofāli šo te policistu. Tā ka līdz ar to mēs jau ejam uz šo te momentu, bet tagad paskatīsimies arī realitātei acīs, ka šo te pēdējo gadu laikā mums šobrīd skolotāju trūkst, policistu trūkst, karavīru trūkst, ugunsdzēsēju trūkst, glābēju trūkst. Uzņēmumi mums runā par to, ka viņiem arī trūkst darbinieku, tātad faktiski tas nozīmē, ka tātad gan šo mūsu iedzīvotāju skaits darbspējīgā vecumā un arī pensionāru vecumā, tātad šobrīd ir kaut kas ļoti nopietni mainījies, un tas iespējams, ka tomēr šī slēptā emigrācija tomēr ir notikusi un pietiekami liela, jo kā tad tagad tā var būt, kad nu pēkšņi tagad mums sanāka visur sāk trūkt. Neaizmirsīsim arī tos lēmumus, kādi bija pieņemti, gadu atpakaļ, ja, kad, ja jūs tur nedarat tā, tad mums jūs neesat vajadzīgi, bet medicīnā jau arī trūkst, ja, šo darbinieku. Tad kur viņi ir palikuši? Viņi ir izgaisuši, izkūpējuši, ja? Tas tie ir ļoti, ļoti nopietni signāli, nu tad varbūt, ka mēs šos ierēģus pārkvalificējam, jo tad jau mums ierēģi nevajag, mēs sūtam uz tām sfērām, strateģiskām lietām, kur, nu, tad pārkvalificējam, pārmācam, nu tad lai viņi dzēš mums ugunsgrēkus, lai viņi mums, nezinu, sargā visu, ko vajagajā darīt un aizsardzību, nu, gal beigās, nu, kaut kas taču ir jādara, jo nevaram jau mēs šādā variantā tātad vairs funkcionēt. Bet ierēdniecība tā netiek samazināta. Mēs turklāt vēl runājam par to, ka mums ir jau vēl viena ministrija jātais. Ja? Nu, interesanti momenti, interesanti notikumi, bet faktiski tas viss ved uz ļoti nopietni tādu, nu, kā saka, apdraudējumu. Jā, vēl komentārs lūdzu, Raimond. Un Marlēna gribēja arī pēc tam. Nē, Raimond. Jā, kolēģi, man īsts komentārs. Šodien mēs redzam skaitļus, ka pēdējos 10 gados latviešu skaits samazinājās par 75 000 un praktiski ir zem 1,2 miljonu, tātad miljonus apmēram 180 000, tātad pēdējos 10 gados pie visām šīm te valdībām, kas ir bijušas. Tātad neskatoties ne uz kādiem tur runām un neskatoties ne uz kādiem darbiem, tātad tas ir pirmais faktors, ko mēs redzam. Līdz ar to samazinās, protams, arī kopējais iedzīvotājs skaits valstī. To es redzu, teiksim, pirmo momentu, kur, kāpēc mēs nevaram vairs neko rekrutēt nevienā sfērā, mums visur trūkst cilvēku. Viņi ir aizbraukuši. Otrs, ko es arī šodien skatījos, ka pēdējā gada laikā ir desmitkāršojies pieprasījums pēc nekustāmiem īpašumiem dienvidu Eiropas valstīs. Tātad cilvēki atkal, teiksim, cenšās visticamāk pārdot šeit visus savus īpašumus, nu būsim reāli, pārdot visu, kas ir, un censties, teiksim, dzīvot kaut kur Spānijā, Grieķijā vai citur, ņemot vērā, teiksim, siltuma enerģijas izmaksas, elektrības izmaksas un vispār, jo tātad dzīve tur daudz lētāk. Un šobrīd ir vienkārši ir jāsecina skarbi, ka mums visiem ir jāpasaka godīgi, ka iepriekšējo gadu politika visās jomās ir novedusi pie tā, ka mums vairs nav cilvēku nevienā, principā, sfērā, pilnā apjomā, kas var uzturēt valsts funkcionēšanu kā tādu. Un sevišķi tas ir bīstami drošības sfērā, jo, ja nav drošības, ja nav, teiksim, aizsardzības, tad nekā nav arī cita, ne biznesa, ne tirdzniecības, ne finanšu, ne izglītības, nekā cita. Ja mēs tad nefinansējam iekšējā un ārējā drošībā, tad arī visas pārējās sfēras nevarēs funkcionēt. Vienkārši es domāju, ka Kariņam un visiem citiem, kas tur piedalījušies visu šos gadus politikā un vadījuši, vienkārši, nu, ir godīgi jāatzīst, to, kur ir Kārlis teica, godīgi jāatzīst, kāda ir situācija valstī. Jā,
nu es domāju, ka šī situācija mums ar katru nedēļu, ar katru brīdi mums aizvien vairāk un vairāk atklāsies, jo neviens par šo te vismaz ugunsdrošības nu šo jomu nerunāja vēl pirms vēlēšanām. Tagad mēs rezultātā jau pāris nedēļas pēc vēlēšanām esam te, kur esam, un tātad līdz ar to jautājums. Man tikai jautājums ir, ar ko mēs nākam nedēļu atklāsim? Kas mums vēl nāks mūsu dienas kārtībā, par ko mēs varēsim, kā saka, tikai pārunāt jau vairs to rezultātu. Lūdzu, Kārli. Es vienā citā plaknē gribu pateikt par to, ka principā aizsardzības ministrijā savu laiku bija liela problēma. Visi tur runāja, zemes aizsardzības spēki, pēc tam bruņoties spēki, kā tur plānot, kā budžetu un tam līdzīgi. Kamēr mēs neizveidojam plānošanas, programmēšanas, budžetēšanas sistēmu. Tā kā senās lietas, ka NATO kandidātu valstīm tas bija kā paraugs Latvijā parādīts. Mums tagad Latvijā ir ilgtermiņa plāns, vidējā termiņa, nu un katru gadu to budžetu. Vai tagad kāds atskaitās, kas ir ilgtermiņa plānā ir izdarīts? Vai kāds atsaucās tagad, nākot valdībai un veidojot ministru kabineta to plānu uz 4 gadiem, uz to ilgtermiņa plānu, kuru principā katrai saimai jaunai vajadzētu pārskatīt, papildināt un tam līdzīgi. Papīri ir, bet pat viņus neizmanto neatsaucās. Punkts tas pirmais, jo tādā plāknē nemaz neskatās. Man tas ļoti nepatīk, prieš kam tad tos papīrus ražo. Un kas attiecās gan arī par ugunsdzēsiem un tam līdzīgi, un aizsardzības ministrijas ieskaitu arī tai skaitā ir, mums ir ministrijas, nu piemēram, kā šīs divas, ceļšķi aizsardzības ministriju, kur ļoti vienkārši aizsekties ap plīvuru slepenības, tas ir slēgts, pa to nestāstam. Kad uzdod jautājumu, ka Igars Rājevs, kur tad tie karavīri, kam būs vajadzīs kādās vienībās, kur tu, nē, tas ir slēgta informācija. Pagaidiet, nu, ko muļķojas, nu, ir slēgtas informācija, ir slēgta informācija, bet, nu, tādi, ka vispār visam pārklāj to tādu plīvuru, ka negrib kaut ko atklāt, un es uzskatu, ka arī netiek kontrolēti. Arī valsts kontrolei tur ir tā pieeja, tik daudz tik ir, bet nav tādas pilnas, lai to reālo situāciju izstāstītu, un arī cilvēku saprastu un pieņemtu pa tiem kaut kādus lēmumus. Labi, kur tā ierobežo tās informācijas, labi, varbūt nevajag plašā, bet vismaz pateikt to gala rezultātus, kā tas ir ietekmēts. Tas skaidrs, kad nav pieļaujams, kā ugunsdzēsēji, kas man ļoti būtiski ir, kā var būt tā, ka tur nepietiek, nu tā kaut kas ir jāsaprot, kuras profesijās, kur tā mums kā ir tā situācija un tie cilvēki, labi, ņemam ārzemniekus, tad liekam darbos dažādos vai kā. Nu, pagaidiet, jūs jums kaut kāds plāns ir uz tādā ilgtermiņā, ne tikai šodien, bet arī ilgākā laikā. Nu, man izskatās kaut kādi, tas viss notiek, runāšanas visādas ir daudz, bet konkrēti redzējuma un darbības tādā arī ilgtermiņā, lai redzētu. Plāni ir, bet uz viņiem neatsaucās. Kas tur, nu, gribi kaut kur ej, meklē, lasi, kas tur ir vai nav, kaut kādi, tas ir, nu, tāds haoss diezgan spēcīgi. Un es primāri uzskatu, skaidrs, ka tas ir tie, kas bija pie vadības, viņu atbildības jomā tas ir. Ja slikti ir izdarīši, nu, tad tā vajagi pateikt, slikti ir izdarīši. Agrāk to cilvēki pirms pusgada gada saprata, ka tas ļoti slikti ir izdarīts. Tad bija vēlēšanās kompānija, un tagad ļaļaļā, tur aizrunā, un viss ir baigi skaisti labi. Paldies! Paldies! Jā, situācija mums ir diezgan draudīga, un cerams, ka tā neattīstīsies un nekļūst vēl draudīgāka. Bet tagad paskatīsimies uz to, kas notiek pasaulē. Pasaulē informācija gan Ukrainā ir satraucoša par iespējamo teroraktu, kas varētu būt saistībā ar hidroelektrostacijas un šī te dambja spridzināšanu. Protams, mēs varam cerēt uz to, ka tas tā nebūs, bet, nu, kā saka, situācija ir saspringta. Vēlētos, lai jūs komentētu šīs te starptautiskās lietas, kuras jūs šobrīd redzat kā visai nopietnas. Es varbūt, teiksim, iezīmēju šobrīd šo tēmu, bet noteikti es arī gribētu piemetināt par Ķīnu. Ja, tātad Ķīna ir mums ļoti liela un spēcīga ietekmējoša valsts.
kas ietekmē pasaules ekonomiku, pasaules drošību. Viņu kurs var ietekmēt pasaules gaitu drošības kontekstā. Tāpēc es vēlētos jūsu komentāru gan par to, kas jūsuprāt šobrīd pasaules līmenī ir tas ļoti tāds būtiskais, un arī jūsu komentāru attiecībā par Ķīnas notikumiem pēc šīta kongresa, kad līders ir ievēlēts praktiski uz mūžu. Varēs būt uz mūžu. Jā, lūdzu. Nu, tad es arī atkal sakšu no Raimonda, lūdzu. Tā jau, kolēģi, es domāju, ka tas ir ārkārtīgi plašs jautājums. Tāpēc es varbūt par visiem jautājumiem nerunāšu, tikai atzīmēšu, laikam, svarīgākos punktus, kas varētu mums sagaidīt un kurus acīm redzot gaida pasauli un kas ietekmēs fundamentāli arī tālākos momentus. Tātad pirmkārt, nu, mēs sāksim ar Lielbritāniju. Mēs redzam, ka būs jauns premjerministrs. Protams, ir jautājums par šī premjerministra nostāju attiecībā arī uz Ukrainu, uz NATO un visām citām lietām. Nākamais fundamentālais moments ir tātad kongresa vēlēšanas pēc divām nedēļām, kuras, nu, principā ir jautājums, vai Trumpa atbalstītāji iegūs vairākumu abās palātās vai tikai pārstāvu palātā, bet nu, kopējs noskaņojums ir tāds, ka principā varētu būt divas palātas republikāņu kontrolē, kas ārkārtīgi apgrūtinās Džo Baidena dzīvi. Ja mēs runājam par trešo šo te aspektu, Ķīnas komunistiskās partijas 20. Kongresa, nu tad, principā, protams, ka tas noteikti ieies vēsturē kā PSKP 20. Kongresa 1956. Gadā. Jo pilnīgi skaidrs, ka vismaz tā šķiet, ka opozīcija attiecīgi Ķīnā tiek, tā kā mēs redzējām, izvest ārā no zāles. Attiecīgi, nu, izskatās, ka tiešām jāpiekrīt, ka tālākās darbības varētu būt tādas, ka liberālismu mazināšana, attiecīgi to kompartijas biedru un vadītāju atvaļināšana no saviem posteņiem, kas var būt centās iedibināt, nu, kaut kādas, teiksim, liberālismu notis, tātad, nu, pārējie varētu, tiešām, ja mēs runājam tādās, teiksim, pēcticības momentos atgriešanās pie tādas ļoti nopietnas komandu vadības ķēdes, kā Mao Tse-duna laikā. Neaizmirsīsim vēl vienu lietu. Ķīna, mums arī šķiet, ka Ķīna atbalsta Krieviju vai atbalsta kaut ko citu. Ķīna atbalsta tikai pati sevi. Bet, ja viņai šķiet, ka var izmantot Krievijas federācijas savu mērķu sasniegšanai pret Eiropas Savienību, pret ASV, tad kāpēc neatbalstīt, ja tas nāk pa labu kaut kādiem Ķīnas mērķiem? Es tikai atgādināšu vienu lietu, kā arī kongresā. Un arī agrāk, galvenais strateģiskais Ķīnas mērķis ir 2049. Gadā uz 100 gadi Ķīnas, modernās Ķīnas tautas republikas 100 gadi, nodrošināt, ka Ķīna ir varenākā valsts pasaulē. Politiski, ekonomiski, militāri, tātad vislielākā, visspēcīgākā, visās jomās, tātad tas nozīmē, nu, tas nozīmē atvainojiet tiešs izaicinājums ASV. Tas nozīmē, ka Ķīna plāno apiet Amerikas Savienotās valstis un Eiropu un visus pārējos visās jomās un diktēt attiecīgi savus noteikumus. Un tas skars gan Eiropas Savienību, gan NATO, gan Amerikas Savienotās valstis ļoti nopietni. Tāpēc es domāju, ka šis mērķis tātad veicināt Ķīnas tautas republikas uzplaukumu un politisko, militāru un ekonomisko spēku ir galvenais, ko attiecīgi arī mēģinās panākt Si. Otkārt, viņš konsolidēs savus atbalstītājus, lai attiecīgi netērētu laiku ar opozīciju, liberālu opozīciju un tā tālāk. Un treškārt, nu, šis mērķis nonāk klajā pretrunā ar Amerikas Savienoto Valstu mērķiem. Tātad visās šajās jomās, politiskā, ekonomiskā un militārajā. Tā kā tas, tāda, manuprāt, ir šīta kongresa galvenie rezultāti. Es laikam piemitināšu, jo Amerikā arī tieši bija izteikusies pēc šīta kongresa, tādējādi, kā Eiropai un arī citām valstīm vairāk jādomājot ir par šiem drošības jautājumiem, jo tuvāko gadu laikā visticamāk, ka Amerikas uzmanība nākšoties diezgan nopietni pievērstīšu Ķīnas jautājumiem un cīņai ar
Ķīnu, jā, vai pret Ķīnu, jāsaka tā. Jā, tā ka līdz ar to arī šie te izteikumi tieši pamato jūsu komentāru. Kārli, ko jūs teiksiet par notikumiem, kurus jūs šobrīd redzat, varbūt kā tos notikumus, kuri varētu būt vairāk mums nozīmīgi globālajā pasaules telpā? Man jautājums? Mazais tur rauk piedurim, labi. Ar vārdu sakot, Ķīna es tā netiku interesējies agrāk. Viņi patiešām, tā valsts ir savdabīga, nu viņa ir arī iespējas. Ka viņa plānošanas sistēma, tas nav tur 5 gadi, 10, viņi plāno 500 gadi un tam līdzīgi skatās tā uz priekšu. Un viņiem tam parasti ir, visam ir pamatojums. Un viņi patiešām ietur to politiku, mēs jau visi esam gan lasījuši, dzirdējuši un arī redzam, kad viņi cenšas neiejaukties, vairāk noskatās it kā no malas, un tad sev, kur ir galvenais, viņi nav ne par vienu, bet par sevi. Viņi tās organizācijas, kaut kur tur piedalīties, viņi cenšas nepiedalīties, viņi paspietiekoši. Bet tagad bija tas viņu sanākšana un pārvēlēšana, tur patiešām izskatījās arī, kad izveda iepriekšējo, tas nu izskatījās tā diezgan nelāgi, zini, kad viņš tā griezās kaut ko pateikt, bet nu tā kā aizved gan riska apcietināts vai kā. Bet viņiem visas tās lietas tā notiek, viņi tā uztver to dzīvi un tādēļ tā pasaule, Nu, vienas puses var šeit Čerčila tos vārdus patiešām var piemērot arī, kad visa tā demokrātija, kas ir ietumu pasaulē, ir slikta lieta, bet par nožalu nekas cits nav izdomāts. Tas, kas notiek Ķīnā, tad nu ir grūti teikt, ka demokrātija, bet arī šeit tā tas notiek, tā, cik ir labi, ka ir centralizēti tā vadība tādai konkrēta bez lielām diskusijām un viss. Un arī, kur ir tās demokrātijas, kur daudz runāšanas un mazdarīšanas. Nu, šie jautājumi vispārīgi dzīvē atkal un atkal tiek pacelti un par tiem tiek runāts un visa tā darbība notiek. Šodien, kā tāda ir pasaulē, nu, tas ir kaut kas ļoti, nu, saprotams, pasaulē mainās 21. Gadsimts. Un patiešām daudz to notikumu ir tādu, kad, nu, tādas visas organizācijas vai nu viņas ir jāmainā. Un laikam arī mainīs, kā apvienoto nāciju organizācija, nu visi jau piekrīt, ka viņa principā, nu ir savu, nu nedara savu darbu. Tur daudz kas ir, nu mūsus visus pārsteidzies arī mužnieks, kas bija par to cilvēku tiesību aizstāvis, ka mūsu robersargi tur ņirgajās un tam līdzīgi vai spīdzinā. Tie, kas nāk pāri robežai, tu esi no Latvijas. Un viņš tā kā gandrīz vai mums netic, nu robežsargi sakuvis. Es jau nu neticu, ka nu Latvijas robežsargi vai kas nu ietu tā tur kaut kur spīdzināt vai kaut kur, kad, lai kādi tur arī nenāktu. Nu, ka nelaiš robežai pāri pareizi. Bet pats pa sevi tas parāda kaut kādas tās galīgi nav uzticības, ne tām organizācijām, tām startautiskām, kas notiek. Un visas tās informācijas plūsma, kas nāk cilvēkiem, caur internetu un tam līdzīgi. Tagad, piemēram, Ukrainā, nu liekas tā, ka ir redzamas lietas, nu kas tur notiek? Vai ne, tur tiek pasniegts pavisam savādāk. Un tos parāda tādus, kā nosacīti faktus, ka cilvēki žēlojas. Nu, piemēram, es skatījos, viens ir gūstā, viņš stāsta, viss ir feini, bet saka, paidā, tavs kolēģis, jūs tā kopā bijat, iznāca, ka viņiem nav dots ēst, ka viņi gulējuši ir uz plikas grīdas un tam līdzīgi. Un to visu arī rāda. Tas viss arī iet internetos un televīzijās un viskur. Cilvēkam parasti skatoties, kādu tu tur ko vari saņemt un ko saprast. Tādēļ tā pasaulē nu, ir ļoti sarežģīta un interesanta. Ķīna ar ko ir spēcīga, ka viņa ir gan to cilvēku daudz, gan viņa ir... Ražot nevis attīstītā, bet Ķīnai tomēr apakšā, es uzskatu, labi, tas ir ļoti subjektīvi, kad pamatā, kad viņi atteicās no daudz bērnu ģimenēm, un viņi tā kā ierobežo tād, gan viņi atgriežas, gan drīz ar to ir, ka tas galu galā var novest pie tā, kad
Tagad cilvēki jau grib saņemt arī algas, viņi jau daudz ceļo arī. Viņiem gan ir, tā nācija ir ielikts par to, kā paklausīt un tam līdzīgi, bet tomēr, tad vai tā ražotne nebūs tik konkurētspējīga, kā bija agrāk Ķīnā, ražot ļoti lēti, un viņi izkonkurē visus rietumu preces, ka tur ar laiku var rasties problēmas, ka tā īsti nebūs, ka tā rietumi arī var jau pāriet uz robotiem un mākslīgu intelektu, ka ražotnes var pārnest ne tikai uz Ķīnu, kur tur bija lēts darbaspēks, bet var pārvietot arī uz rietumiem, kur visu to dara bez cilvēkiem, un tad tā ražotne izmaksās lētāk. Ar vārdu sakot, tie jautājumi ir tādi nu diezgan komplicēti un sarežģīti un pētījumu vērti, tā kā uzreiz tā pateikt, bet kopumā ir sarežģīti, un tas atskaites punkts, vai kā tas ir vērtējums, tas būs kā ar ko beigsies Ukrainā. Tas ir tests tā kā visiem rietumiem un kā Krievijas tas ietekmēs, tas arī Ķīna jau arī skatās viens vai otrs variants, viņi ir principā apmierina gan viens, gan otrs variants, jo viņi jau austrumus skatās, ka nebūtu slikti, ka tie atgrieztos Ķīnā, kā viņi uzskata bieži, ka visi tur ir Sibirijas daudzi plašumi ir, ka Ķīnas noderētu. Jā, labi, paldies, notikumi ir daudz, notikumi ir pie mums un notikumi ir pasaulē. Cerams, ka varbūt vismaz būs viņi tādi pietiekami mierīgi, jo šī ziema un šis jau, nu, jau vēlais rudens tiek gaidīts ar lielām bažām, bet nu, cerēsim, ka viņš varbūt būs tomēr varbūt labāks nekā mēs varbūt arī pat domājam vai gatavojamies. Tā kā līdz ar to mierīgu vakaru un uz tikšanos nākamā reize. Un ar jauniem notikumiem un par jauniem notikumiem runāsim nākamā reizē. Atā. Visu labu uzredzēšanos.